Čau visiem, šeit Blūnaik, Redz no 179, Firelord Phoenix un Ikraft LV. Jā, un šodien mēs spēlējam Four Pillar Survival, un šī ir mūsu pirmā epizode. Tā čestā ir... Mums ir viens bonus uplink. Un Ola, es uztaisīšu ģenerātoru. Es uztaisīšu ģenerātoru. Es... Nē, taisīju kaut kur... Ā, jā, tu jā. Nu, labi, ņem. Es taisīšu koku, es tikai nezinu, kur. Audzēšu tie storītī, kur es lēkāju. Te es audzēšu. Ok. Tā, man vajag... Es uztaisīšu vienu bloku zemāk, man vajag vienkārši dirds pagaidām. A, tu vai visu uztaisam vienu bloku zemāk? Nu jā, bet tikai zemāk vairāk nevar, tas ir pēdējais. Man trīs tie. Nē, vai uztaisam, lai vienu bloku zemu, nu, augstumā būtu. Tur man liekas vēl. Tur nav nekā vairāk. Ā, nav vairs. Pazaudē vienu dirdu. Katrs dirds ir svarīgs. Labi, tā. Nē, tu vai sākumā labāk koku, jo lai nepārkrīt pāris aplīgi. Nē, pagaid. Tur būs kaut kas tiem ģenerātus uztaisīt, es tam tas koku stādīšu. Es koku ņemšos. Es arī neatceros. No kurienes man ir čests? Lata. Es man nogrīt visiem bonu. Un tā. Šitā bija jāpēc tagad? Šeit neatceros. Pā. Kas ir? Drusku par īs. Tālāk, jā. Fenētīvi. Tu esi parlaicināts? Jā. Šitā, jā? Jā. Jā. Mamā. Matīs, varbūt labāk no ovas visu čestā atstāt un okties netišanā? Ā, man ir tikai labo. Noliciet visu čestā. Man ir bala. Tas laika tur šī. Cik ir, jēj. Lava savādāk izskas ir optifaini modi. Reiku šitā tenis ir trīšā. Ā, pagaid malā. Ūdens arī. Tā? Jā, es stādīšu koku. Šo. Ekas. Es stādīšu koku. Nu stādi! Es te stādu. Es stādīšu koku. Un ar optifaini man patīk ļoti koks. Viņš caurspīdīgs. Es ķeršu. Nē, malā, es zītu koku. Tu cit! Vai mamā? Ko jūs te strīdaties? Vai es koku ņēmu? Jau teicu, es koku ņēmu. Es ņēmu. Nu tad ņēmu. Es ķeršu. Es pieši tā iešu, lai man pasāk. Es uztaisīšu crafting table. Tā, visiem es saku, es iešu uz iron pillar. Es pie klei. Es uz obsidian. Es uz dirt, kā jau klei. Jā. Saka, viens aplink, gaidā, kamēr nokrīt. Un sen. Un līsēdien. Nesi! Gaidā, kamēr nokrīt. Kā tas šķirīgi? Opa, ir. Savu nezinu. Bet daudz saka, labāk nesi, lai gaidā, kamēr nokrīt. Jā, labāk nesi. Nesi tie. Evo, vāvols. Zeplings ir kādam? Nesitiet! Soplings, nē. Jums arī nav? Nē. Nesitiet! Viņš jau cita, tāpēc. Man ir viens Apple. Es izdzīvošu. Ieliekat lūdzu. Man vēl nav ko līkt. Koku. Iekšē čestā. Pieti koki. Tos nebūs viens Apple. Viņš tik nikns. Es uztaisīšu Matīs to pikaks. Bet uztais vienu pikēks, pēc tam es pārtaisīšu uz... Tā, cik mums vajag pikēks? Vienu pagaidām. Tātad, mēs esam četri. Uztaisi, lai būtu... Nu, vienu būtu pārved... Pārtaisi uz wooden planks. Vienu būtu, lai būtu četri wooden planks. Un tad uztaisi vispār jau no stikiem. Bet es jau uztaisīju. Labi. Ņem. Nu, vai man liek saplingu. Un vēl divi boneri. Pagā, man šito tagad pārējo koku taisīt par stikiem, ja? Nu, man ir 30 stiki un viens kociņš. Come on. Firelord, pastais man. Vai šodien nolaks, būs obsidien? Ja tur nolaks bloku. Šim tā, ja tur jānolaks bloks un tad virs tā arestā. Divi pēdējie koka gabaliņi. Nebūs saplinga, mums tik niknes. Tad ir labi. Tagad trīs esmu stāvot. Ir saplings? Nē. Nav, neviena nav? Divai, nē. Jā, pie jābūt.
Saplings, jo saplings, jo saplings, jo saplings. Tu steim ceru koku. Oh, pēdējais. Lūdzu. Ir! Ir? Viens. Stādi te. Labs, ne. 12. Iedod man divas lūdzu. Visi mēs netraucēt, es ceru koku tikai. Es ņemos koku darbiem. Mums vajadzēs uztaisīt kaut kādu sēpiņu. Katrs paņem pa pikēks. Ekur viens pikēks, pa vienam nakt. Ekur viens pikēks turī. Ce 11 dabūja? Nē. Jā, ir to kokus atsēst. Man viens. Atstāj tur man viens arī, kad es pataisu šo. Ev, uztaisam sētu aitai. Sētu aitai? Gā, neesitat tagad nevienu. Uztaisi furnas. Labi. Ir. Saplings, yes. Reku iestādi, ten stūrī. Ne, paga neliet stūrī. Nestādi. Nevajag stādīt stūrī. Nekāda stūrī, vienkārši visi daudz saplingi visu reizi, kas vienkārši liek. Tā un vēl 5 vodu. Tā. Es atradu saplingi, Farlofen. Ja es vēl vien saplingi dabūju. Tā. Redzi, ja neesat daudz vairāk. Nē. Cik forši, kad ir caurspīdīgs koks. Mēs tā kā jums. Jā, es apvienu kobestonu. Ev, kur lai es aitu? Es stādu. Nē. Dabūt? Jā. Te ir tā, ja... Jā, labi izbagojies. Ulu! Matīs. Labi. Es atņemšos šitiem darbiem. Tā kā viss labs nokritis. Pašnāvnieks, pašnāvnieks, nē! Man viens koks. Nē. Man viens balnvīl, viens saplings. Jā. Ev, mums vajadzēs dabūt dzelzi un uztaisīt šķērs. Jā. Jā. Labi. Davai. Redz, ne pastāv lūdzu otrā pusē blakus man, ja tu neesi aizņemts. Man labi, jau C11 stāv. Jā. Mēs C11, bet tas pats Aikraft, tas pats Nipsi, viņš vienkārši zoga Nikus tā kā. Jā, man jau sniegs vieglāks un foršāks ķins. Jā, redzi, kas man tur ir? Un kas poršāks, man patika tas vairāk. Zin, man jau. Man parāda savu tetvēm. Es neredzu. Opa! Tetvēm, jā. Labi, stādu pēdējo koku, visi pēc malā. Lol. Tā labi sanāca Firelordam arī izskrita. Viņš tomēr bija pašnāvnieks. Nē, man bija tas tur neko aknes pikēks. Man. Man bija pikēks. Uztaisat cirvi. Bija nevajag, no jā. Kurš šeit izaudzēja ko? Es. Pagaini. Tu ko esi dabūju sapling? Neizcitat. Man tikai dirīs koki. Jums saplingi ir? Man ir. Nu, man ir jau sapling. Ko jūs tur to strīdaties? Es tevi esmu. Kāds starpīgi? Es pārtaisīšu vodāt plankā. Un nedrīkst, lai reģinētu savas dzīvības, nedrīkst, lai klējā. Labi. Tas nav atļauts te noteikumos tā bija rakstīts. Labi. Jau. Man ir 4 cobblestone. Labi, viss. Man divi ēpilni, kas ir dabūti. Mani pašas. Es sākšu veidot ceļu savu pīlāru. Sveļi. Nu, mūs saviem 4 cobblestone, 5 cobblestone. Šī bez koka paši. Bez koka, nu, tikai uz lapām, kuras es uzlēnu. Nezinu, kā visu. Vai drīkst dienu likt? Drīkst. Nē. Nezinu. Tā no kolas. Aķipa, ja aizsit, būs pilnīgi visi tie aironi, viss tas, jā. Esmu paši nāvnīgs. Uzlaik man dienu kāds lūdzu. Kā bija jāraksmē? Time, atstarpi set, atstarpi 0.
Jā, šo mēs varējām atļauties. Madīt. Mums 5 kanālis pagaidu. Interesanti. No kur es nevaru? Man ir 2 sapling. Man ir 1 sapling. Man 3 divi āboli. Man ir bailes kabatā. Es to palīdzēšu, kas arī sistos. Inlēns uz rokas. Ja kas savu pilāru višķīt ceļu izveido, ja to paliek pārģi. Ļēnīt. Jūs jau tik ātri, tik ātri stundi? Jā. Es to palīdzēšu, kas sist. Šeit ātri un izskrišu to topiņu gāju. Cik jau izzudi šitie divi? Nezinu. Tagad ir riskanti laiks. Cobblestone. Ej prom no mana cobblestone. Man jau ir 9 iron match. Nu, tu vecis. Aha, forši! Kāds lūdzu var atnest man cobblestone? Es netikšu atspakaļ. Tikai tagad par to padomāju. Es nāku pie tevis. Es tu palīdzēšu visu pats. Jā, nē, tu man nepalīdzēsi. Labi, tu man... Ja tas man divas cobblestone. Nu. Oh, no, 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 no. Man nav. Man nav vērs. Tur liks iron. Diemžēl. Jā, nu, Firelords, Phoenix, ej. Viņam vajadzēja vēl vien. Jā, un tu tur liks iron, ja kas davai. Ko? Tu tur liks iron. Kur tur? Es likšu iron. Ej, vai... Red Snow. Ko? Atnāca lūdzu, bet iedomā, ko mēs tam mēs nevaram s iron citam. Man 5 iron. Man 26 un tagad... Nē, es vienu pazaudēju. Evo, Firelords Phoenix, ej, malē es sakrāšu tu līdz cobblestone furnesu. Jā. Ķipu tāpēc, ka nevaredzēju skaļiņu, jo... Nu, kā tu pasakāt, jo mēs ķipa... Lai bruņas būtu tāpēc, laikam. Jā, es taisu trepas. Jā, taisu trepas, ietīgi. Es zaukšu taisu. To negaidīju, ne? Iedom Cobblestone. Bubblestone? Man nav Cobblestone. Es Cobblestone. Man nav Bubblestone. Bubblestone man ir daudz. Iedom. Bubblestone, tā ir ļabāt. Iedom Bubblestone, man aik, lai tik viņš mājās. Nu, viņam tur pietiks Bubblestone. Tu visi traudījās. Sītu priekš tevis, nē? Es priekš tevis arī nesitīšu. Tas tā. Nu, tad mēs varam pagaidīt. Sapratu. Šeit no šajienas sapratu, ko jūs tur dar. Cobblestone, jūs strīdaties par cobblestone. Ej prom. Mans cobblestone. Man problēma, es neredzu, vai manā pillerā vispār ir šitas... Kol? Es neredzu ārpus, tikai redzu Iron Gold, redzu no lapis un Diamond. Skaidrs nav tāds. Speciāls, es visu, ka pašiem jādomā. Tur pašā apakšā ir Diamond. Jā, es zinu. Jī! Staircase. Atceram šeit arī ar ūdeni. Līdz lejam, tad viņš tur uzbūvēja kaut ko. Un es ceru taisīšu savu super staircase. Ohohohoho. Atkal Firelord Phoenix man uzbāžās. Labi, kur uzpusi ir Iron. Man bēlas iet pakaļ, es negribu nokrist viņiem, lai visu. Es jau pēc savu pielāju, pēc saviem dirtiem. O, jā. At tur ogles ir? Nē, nav. A kā mēs uzcepsim ar koku? A, what? Wow. Man bail tagad iet augšā. Man trepēm. Es varu noiet, lai jā. O! Tu mani tā nopiedēji! Man pēstēt vārstu. Jā, tev ir cobblestone, red. Man 3. Tu... Nē, es te kaut kur iemetīšu strepītes. Es uzmetu strepītes tur lejā. Nu, ne lejā. Jā, man tikies. Kāds iestādīja koku vispār? Nē. A kas tas tāds?
I'm coming home. Jā, pareizi pamēr. Tu mums penti. Obo, kā tu skrējies. Cik tev ir? 80. Par ko tu runā? Ironi. Skaisi par galas. Es vēl zinu, ko savas. Matīs, mēģini no šeienas... No šeienas uzšiftot uz turieni. No kurienes uzskatāt? No šeienas uz turieni. Uz šifto? Šifto tikai. Nu? Nespiežot neko citu. Izmot staigā. Skaties. Man ir baila kāpt pa trepēm mūkšo. Es trīs ārā un aizņēmos. Ko tu dari? Kāpēc tu kurini to ten, ja mums nav no stītska? Stītska? Ko tu dari? Ko tu dari, brātam? Es vēl nevi. Tā, kas mums par jāizdara? Tā. Mums tagad ir. Collect, jāsavāc visi materiāli no pilāriem. Mamma. Tas diezgan grūti, es iešu pēc golda jau sniegšos. Un uztaisīs vairāk pikeiks. Jā, tur tumšs melns un bās lejā iet. Bails. Tā, man ir jau kas, ka mums no crafting table. What? Tā jau negrūstaties. Kāds? Tā jau negrūstaties. Nē. Tā dzīt kokus jūs. Kas grib divant pikēks? Nē, es nebūs. Labs jūs. Tu nevis nav dimanti. Man? Jā. Es pārliecināt? Jā. Nē. Man ir šķērjas. Ejam apcerpt aitiņu. Aita ir plika. Neviens neskatoties. Nē. Plika aita. Cik dabūju vēl? Ko, kāds uztaisīt? Viens. Tev jau sen bija iron pikēks, Ralf. Kā tu esi trepes pa galdiem? Es tu esi. Nē, to jau viņš tu esi. Labi, senār. Jā, es skatīju augšā. No malas tik forši izskatās. Nu, redz tam tūt gaismu. Kārli, tu man sāc jau apnikt. Uz laiku uzbāzies. Gandrīz pazūt edīmēs. Es vācu dimantus, man jau ir 8 dimanti. Nē, es nedabūs. Es esmu trepis, lai tik topšā, tāpēc. Paldies. Es par to vienkārši nešadomāju. Nē, dimantu pazaudē vienu. Wow! Vienkārši tās izsriegu, bet ir teicis. Tas bija spārtiš! Tas bija par kur? Ev, tev ir kubuls man? Jā, šķirps. Tā. Man ir dīmanis, kur tu dari? Šito vēl stiesējies uzrašu. Kā mēs te daramies, ja? Tā. Dolāk, cik tu dīmanis? Nezinu, man divas vienti. Nu, trīs un divi. Man būs dimanta bruņas, hoho. Prieš kam dimanta bruņas? Ko tu vēl prieš kam? Es netaisījuši no mēs. Es go saprastu golda, bet no golda, kur izmantos. Jā, galda tiešām. Un golda nepalaga. Ko vēl nav? Kāds jūs? Wow! Es zem tevis izrakumu tu varēju nomakrist. O, ir. Esmu tie bedrakā.
Evo čert, līdz mārķis pazināsies. Viņi jātiek mājās, kā mums jau skērēt. Jāuztais esmu vordi. Es zīmanis līdz apnesīšu mājām. Mhm. Es stāku apnesīšu. Tāds. Sorry, es neatnesīšu stāku, būs šeit mazāk. Wow, es gandrīz nomokrītu. Man ir 53 jau. Un man arī tie Kārli, kur tu esi? Pie... Atteidojas tālāk no tās. Jā, lūdzu, pēc tam retvindījumā tā aizmirs. Labi, tā ir tā. Jā. Tāpēc es esmu. Atteleportē, lūdzu, mani pie sevis. Slīnicis tāds. Lūdzu, es nezinu, kā jāraks atteleportē tevi pie manis. Negrāju uzreiz tos dimanus, lietojam viņas godīgi. Ei, būs taisas man pikāks, lūdzu, Diamond. Eo, tu sliņķi otrais. Lūdzu, atlopartā. A, tu jau uztaisīji? TP, bloē, nē. Nē, kā bija bloē? TP, C11, bloēk. Ehe, jūs labi uztaisījāt, ka var tikt ārā. Tas jau daudz reiz krūtāk. Nē, mums jau viss ir attīstīts. Ko es daru? Mums tagad jaunākās tehnoloģijas ir šķērs. Nopietni? Jā. Uuuu. Un tad tur zirneklis. Kur ir zirneklis? Kur ir zirneklis? Man divan svārds. Nekas zirneklis. Es am bleeding. Yeah! Opa. Ā, un es skrītu. Es jau pēc to skeletonu. Es ieliku tavu dimantu pikjāks čestā. Teleportēt? Ā, nevajag. Es nostīšu to ten monstru. Viņš mirs. Viņš nebūs no dzīvējiem. A, davai es no zelta uztaisīšu savu ceļu. Nevajag. Nē, zelts būs bruņas. Viņš vispār liederīgs no tāpēc. Ej malā, C11. Jā, paskatieties, kas uz mani pīlāni. C11. Es tevi tumsā neredzu, tikai tavu Niku redzu. Neredz, kur ir mans pīlāns. A, man ir melns, ko jūs gribat. Es par tevi pīlāni redzu savas redzu. Aitiņa, jānocirt kādam. Es man nevaru izdarīšu tajai. Kāds apcētīt viņu? Ar labo pogrinātis? Evi, jums kādam nav kabelstona, man vēl nepietrūkst daži. Kabelstona nav. Viena vilna. Ir, bet pagaidām. Pašam arī. Labi, pagaidām jātiek katram no cilvēki. Vieta, ja tāpēc tu iedošu. Kur tu esi? Tur gultas šeit. Es aiz tevis. Ej uz otru pusi savā cilvēku. Kročis pilnīgi visu nolikšu un iešu uzbrukumā tom skeletonam. Es tev pikjāks ieliku labi. Es jau viņu paņēmu. Tev rokā ir iron? Jā, nu es zinu, tas viņu netērēju. Priekšku. Es dabūju vienu monstru gaļu. Skeletons nokrita. Matīs, cik tev ir? Man 31. Iedod man vismaz 15. Iedod man 15. Pagaidu. Starpi sakarā šodrašu 15. Nu, tad tu man varēsi iedot 30. Ne? Pasies, kā Kārlis uzbāžās. Siebaguju. Divi skeletoni sevi uzrukumā. Nu, Kārli, ej prom. Kur tev vajag, redzam? Nu, nāc aiz. Es mums satāks. Es dabūju vienu bolu. Ieliec šestā, ieliec šestā. Tā, kas varētu spīdēt? Es vienu bounu dabūju. Malcis. Tā, es uztaisīšu to dimanta cirvīti. Jā, tā kā es nodarbojos farms, lai tām jāesmu. Labāk, uztaisa togles. Nu, pagaidu. Man vēl nav tik daudz būdu. Gaidu, ka man noktīs 4 būdīs tikai. Jē, es tiku pie sava pilāra. Evo, kurš uzlika? Es. Pagad, cik vajag, lai uztaisītu porcelānu? Feder. A kam vispār obsidiens mums visādi ir? Obsidiens, lai tiktu uz L. Tur L būs kaut kas
Un ko mums vajadzēja no pilnām taisīt? Jā, desmit. Un ko mums vajadzēja to ten? Laikam gultas. Nē, pagad, to es tev pateikšu. Fairlands Furniks, man tāks vienīgais vēl man pieces. Sugar Island Block. Tas arī savam nāspīts. Rail, some cakes, island for mobs, small beach. Kas ir lake? Kas ir small lake? Lake? Mazars. Jāuztaisa mazs ezers ir jāuztaisa maza pludmale ir. Kur sandu dabūs? Nu, ir tāks viens pilārs. Ir viens pilārs. Kur ir sandu un kaut kas. Jāuztaisa dezas kulkas ir. Jā, es man pilārs skeletons. Es nesaprotu, kā ģēgvas un dirtiem. Es nekas nenotiek. Jā, man viss. Skumbais skeletons krīt mūs. Labi, paldies visiem par skatīšanos. Šī bija Four Pillars Royal mūsu pirmā epizode. Un jā, gaidiet nākamās epizodes. Redzēšanas. Atā! Čau! Atā!